Kas pa uzdrakstu to? Vienīgā izeja. Tas tā kā dzīvē. Tā kā dzīvē. Ja tu neies tur iekšā, tad tu viss čau. Vienīgā izeja ir ieiet iekšā. Nevis ieiet, bet iziet no dzīves. Un tad var tikai baudīt festivālu. Festivālā jūs esat brīvprātīgais vai algos darbinieks, tā teikt? Visi te, man liekas, ir brīvprātīgi. Arī organizētāji. Tas jau ir viss kustības pamatā. Kad viss ir vairāk vai mazāk nealgot. Nu, kaut kas jau galvenais jau ir izlīst pa nulē. Tāds jau princips sādiem festivāliem. Ja jau pa piķi runa, tad uz pozitīvas jābrauc. Te jau mēs to daram savam priekam. Bet tāpat krāstā jau ar maksā naudu. Vai te jau kaut kādu atrod. Nav jau tā, ka skrien uz veikalu pirkt uzreiz visu. Izskatās jau, ka jūs visi tādi savējie nolasījušies. Nu jā, visi ir draugi. Visi ir draugi, kuri... Es domāju, ka vajag taisīt arī citiem draugiem kaut ko jautru. Un pašiem uzspēlēt vienam priekš otru. Kāds cilvēks jūs saucat par savējiem? Ārpus sistēmas bišķiņ cilvēkus. Tie, kuri neiet 8:00 no rīta uz rūpnīcu. Bet nu dažreiz arī tādu darbus padara. Bet principā radoši. Kuras izpaust muzikālās skaitotāji. Principā šī kompānija ir kopā vairāk iespējams dēļ skaitošanas. Un dēļ smagās mūzikas. Bet ikdienā jūs neesat dīgdiena kaut kādā? Nē. Es, piemēram, esmu arhitekts. Katrs kaut ko dara, kaut kur strādā. Un es arī vien tupeli? Jā. Un pagarinātāji. Kā es apakaļ bišķiņ? Bišķiņ to bumbu, bet palikt viņai arī. Tagad tur, kur viņa atrodas, viņai pedāls dīzels sēdēs. Un kāds festivālā garš parasti valda? Brīvs. Brīvs, galvenais brīvs. Lai, kā saka, draudzība un alus. Un rock'n'rolls, protams. Bez kaušanās viss, jā? Un, protams. Pie skatuves dažreiz varētu izskatīties, ka kaujās, bet nu, tie ir maldi. Tie ir maldi. Kontrolēta kaušanās. Jo dažreiz, kad ir kaut kāda apsardzes firma paņemta vai kaut kas tāds, kuri nesaprot, kā pie šīs mūzikas cilvēki izklaidējās, viņam liekas, ka notiek kautiņš. Bet īstenībā tur viss ir kontrolēts. Ja kāds nokrīt, tad tiek parauts kājās. Vai ne, Mārts? Jo, tā cilvēki vienkārši sevi izliek. Jā, nevis viens pret otru, bet visu izālējis. Te nekur nevar šo vādu saspiest tā, ka viņš... Nu, tas ir trīs vāzes. Viņi nevar dabūt kaut kā tā, lai... Un te vajag dabūt to vādu zem zemes iekšā, lai viņš... Nu, točina, ka viņš lai nesaspiežās un... Kas nedrīkst viņam notikt, viņš ir te nav. Centrā tur afišs pat nav. Vārds vārdā, no mutas mutē. Pusē telefonu. Nē, es par to, ka pie veikala ziņojuma dēļ tur nebija nekādas informācijas. Jā, bet es vakar iegāju veikalā un kasieri zināja, cik biļeti maksā. Tātad viss notiek. Tie ziedojumi principā aiziet grupām pa ceļu, pa elektrībām, pa ēšanām, pa visu aiziet. Tā kā es saku, festivāla principā galvenais finansiālais uzdevums ir iziet pa nulē. Nevis nopelnīt ceļojumam uz Ferēru salām. Jaunam veļukam. Jā, jaunam veļukam. Tās VC zīmes. Aha. Bet viņi arī nav uz otru pusi. Nē, viņi tieši ideāli tie, ka iestādīsim, kad būs labai. Mhm. Šitais jārok zemē, viņš nedrīkst būt ārā no kurienes. Vilnis šis mājas saimnieks un pasākuma elektriķis. Kā tev labāk godāt? Saimnieks jau nebūs vēl īsti.
tam vēl bišķi jāpaugās ir. Kā tā? Kā tā? Pa jaunu vēl ir. Nā, es vēl tik gudrs, lai būtu saimnieks. Es, tas kaut kāds nieks vienā brīdī man šeit varētu būt, bet šīs ir mans mājas. No šitiem džekiem mēs jau taisiņus no mazotnes jau pēti. Rendinieks no seniem laikiem dzīvi pavadījis visu apkārt, atgriezos mums pār tēvu mājās, ko viņš kādreiz uzbūvēja savā... Manā vecumā, kad viņš bija sev kā darbnīca mākslinieku, un pat cik es esmu viņu pēdās principā gājis. Es esmu metāla izstrādājuma dizainers tā kā pēc profesijas, lai tā varētu latviešu valodā pārstāstīt, bet... Nu, bet metāla mūzika, metāla māksliniekam ir pašprotama lieta. Jā, jā, protams, protams. Tas jau, tur jau viņš iet kopā jau pats pa sevi. Akurātāk. Pilsētnieki atbrauks pastrādāt, tā tas saucās. Nu, bet solī, jā, ka nogāzīs līdz diviem. Tā arī ir. Kā nāks tā ideja pa festivālu? Tūseņš savējiem. Tas sākās kādus gadus, mēs reiķinājām 10 atpakaļ. Puikas bija galīgi jauni, no, 14, 15, 16 vecākajiem varbūt kādam, bet no automašīnas. Dusmīgais vecums? Dusmīgais vecums, jā, un tapa rendā, garažās, vai man liekas, ka garažās ir jāprast, džekiem ir. Tapa grupa, un ja jau spēlēja instruments, viņi te visiem jau visi ļoti muzikāli. Šī vieta nāca 8 gadus laikam tad sanāk kopā jau no sākuma no festivāls, kāpēc Zilonis, tāpēc, ka kilometri šeit tālumā ir ezers Zilonis, viņš man šķiet saucās tā kā oficiāli, bet mēs viņu vietēji visu pa es viņu pa Zīloni sauc, bet nu tā kā pa Ziloni. Ezi, Ježek, atnāca lūdzu uz sekundu. Man Džek prasa, kā šis pasākums radās. Pēdējie 2 gadi, un tas ir Zilonis šeit principā. Saknes jau bija, bet tas saknes jau ir nereāli dziļas, jau tais ziloņu dzelmetri, man liekas, raujās konkrēti iekšā. Jo šitie džeki bija, viņiem bija kaut kādi 14-15 gadi, viņi ar skeitiem nesājas apkārt. Tur vienkārši tas ezers un tur arī kaut kā patika tā vieta un no tā arī radās tas nosaukums Zilonis. Vienkārši tīri izdevīgākā vietā. Kur tuvāk ir elektrība un civilizācija. Jā, jā, nu mēs bišķi vecāki palikām tomēr un zin kā, nu, darbi. Tualeti blakus tomēr ir un nav jādomā mežā kā nepieslānīt kaut ko. Nu, ir jau jālas un jāskatās un jāatver vats vaļā, auss vaļā, lai uztvert visu apkārt, kas tev ir. Mūsdienas sabiedrībā, nu, ko mēs esam aizmirsuši redzēt? Nu, cilvēcību noteikti mēs esam aizmirsuši redzēt. Palīdzēt otram, kaut kādā ķibelē, vēl jau vairāk mēs te latvieši esam galīgi maz palikušies kopā uz tās zemes. Mēs sanākam kopā, vakarā griliņš pasēžam, parunājamies, kas kā iet, un gal galā, nu, ko šogad daram? Nu, ir mums salidojums pa lielam Zilonim. Nākam kopā kaut, jā, kur, ko daram, kas, nu, uz Ziloni, šeit. Jā, un tev forši veikals tu patās ir, un pietur no tālu Rīga Liepāja tiešai reizi. Par nākot runājot, nu, ja tā festivāla tradīcija turpināsies, nu, tu iedomājies savos īpašumos tādu, nu, 10 000 apmeklētāju? Zini, kā ir. Es esmu par to domāju, diezgan jau normāli, jo līdz rīkot pasākumu 40 000 cilvēkiem ir, es esmu piedalījies pasākumu rīkošanā, kur ir nu, festivālu rīkošana, nopietni festivālu rīkošana, kur man ir tikai mans darbs jādara. Un jūs darbu. Nē, nē, es neesmu elektriks. Bet šodien vadus vilki. Nu, bet jāvelk, ja nav jau varianti. Ja ir trīs džeki, kur saka, es rakti, es braucu vēst, un kaut ko. Tad es palieku vienuši vilkt vādus, jo tas ir vajadzīgs. Džeki atbrauc uzliek teltnes, ir tumbas, re, kur ir, bet neskan. Trīs fāzes, vai? Nu, ir viņas, bet... Nu. Pagaidu bišķi vādus pasties, uz šitie dara. Nu, dar, liek kopā, un lai tā būtu rūts palielam. Nu, teltis uzliek, viss jāskan, liek skanais, un izdarīsim visu. Palielam, jo nav jau baigi daudz variantu šeit dzīvē. Laukos mācoties, nu tad dzīve pati iemāc naglot, skrūvēt no sākuma putnu būrīt. Nu nepatīk tas putnu būrīts. Sūdīgi, ka patīk tas dators. Labi, ka patīk tas dators, tu var izdarīt kaut kādas apkal lietas. Jo ir džeki, kas šeit
pa lielam nav redzami nekur apkārt. Kas sēž tagad kaut kur, es nezinu, kur viņi man pa lielam vienalga, viņiem ir tas internets un viņi strādā. Tik pa laikam atnāk kaut kādas atveda, kaut kādas afišas ir sataisījis viens un forši un sanāk jau džekiem, rīktīgi sanāk, prieks ir. Tāda pasākuma, tomēr tas atdurs pēc kaut kādu naudu, bet... Nu jā, jā, nu no sākuma, nu par pasākiem runāt par naudu, es paliek par naudu negribu runāt, un viņas vienkārši nav. Viņas tikai nav bijušas un visdrīzāk nekad nebūs. Un mēs skatāmies, kas mums ir apkārt, nu nokrit nenormāls koks, nu trīs gadus nevarēja saprast, kā vispār sadalīt. Atbrauc džeka ar metrīgām sliedēm, huskvārnām vienkārši ņēmu, sazāģējuši tādos gabulos, ko daram. Baigi normāli par pasēdēt, jums. Žurkojam, šlietas, pagarinātājs. Vajag uzvilkt to pašu pagarinātāju, egal to elektrību. Man vajag 3 metrus tikai, bet nav 3 metrīgi, jo viss ir savaduši kaut kādas 100 metrīgos. Un tur, tas taču pie tevi, kur tu elektrību vilks, tev vajag šito. Viņš šāk ir nepamāja daudz, mums tad skolbē. Pirms vai no citus ieskaties, apenē savās, tad arī zināsi, no kurienes svakanāk. Un lai arī kā, arī tu to negribētu, bet ļoti iespējams, ka apdirsies, esi tieši tu. Kā tās grupas tika atrastas? Tās grupas mēs sēdējām un štukojām pirmkārt, kuras pašiem patīk. Tas ir viens. Otrs ir, kurās grupās draugi spēlē. Bet draugi mēs esam tā kā Latvija neliela visi ņigu ņagu. Un tad ir nu, topa grupas, kas mums tagad ir modē, ja tā varētu teikt. 1, 2, 3, 4. Subkultūra viņa jau iet viņveidīgi. Tad ir tie cilvēki, te nav. Un pašlaik ir renesanse neliela. Un ir pietiekami daudz grupu, lai varētu festivālu uzrīkot. Jo tas pats slavenais Tabūns, Zvērā un visi citi festivāli jau izbeidzās ne jau tāpēc, ka viņi tur neatmaksājās vai kas, bet vienkārši, ka nebija vairs to grupu. Jo nevarēja nemaz uz kaut kādu pasākumu, tur vecrīgas pagrabā jau saicināt grupas. Klausītāji ir, bet nav kas spēlēt, tu nevari savākt grupas pietiekamu skaitu. Vai visu laiku spēlē vienas tās pašas, kurš tad iesaslēgt tām pašām? Nu, bet cik mums nav grupa, kas 50 gadu vienu to pašu spēlē? Jā, Rūsa, jā. Nu, ne tikai Rūsa, bet ir taču tagad. 40, 50, 60 gadu jubilejas blicēm, nu? Dinozauri, jau var teikt. Bet nu būs Inokentijs mārpustoties, kas arī ir nemirstīga vērtība un sastāvdaļa kustības, kur arī labprāt vienmēr atsaucās. Tā kā dāmas mani kolēģis rādio, te viņam arī nav kur bijis. Ja rādio kolēģis, te pa kuru laiku atliek darbs kā arhitektam? Oi, tur piepelna nauda tik, cik vajag dzīvošanai. Tur nav ambīcija tāda, kad ir jānopelna visu naudu pasaules. Tā kā. Tur arī klusie telefonu, visu laiku kāds uzrodas, kuram vajag kaut ko uzprojektēt, rekonstruēt vai padomu iedot. Kā jau ir ar to pasaulīti, ja mēs katrs tērēsim, cik mēs gribam, tad mūsu mazbērniem nepietiks. Tāpēc vajag tērēt tik, cik vajag. Tur tā galvenā doma. Cik nepieciešams, teiksim tā. Es pārsvarā ar dēlu pārvietojos. Man ir velosipēds ir ziemas sezonai un tā kā līst. Pārējā laika es pilsētā ar dēlu braucu. Bet principā visi tā ir dēļotāji. Es domāju, ka šī ir Endas banda. Ja, tā, kas viņas kopā tur, tas ir dēļotāji. Rādās, ka viss uzspēs līdz sākumam. Apmeklē, jā, vajadzētu. Bet netraucēs jau nevienam, ja kaut kas tiks. Galvenais, lai ir grupa, ir, kur uzkāpt uz skatu, uz pārējos jautājumus atrisināsim. Savu cilvēku. Jā. Te jau arī nebrauks tādi, kas te... Tā, kas jums te ir, kur jums te ir, kur es varu kaut ko. Paši visi tiks galā. Tas nav jūs vidū, tās te... Noliekam basu tur un otru gitu. Vienu gitu šitajā malā. Un esam centrā. Šitas ir no mītas tagad. Kā viņi dabūja?
No kura miķa? No centrāla miķa. Nē, kaut kas ties, tas ir mans vārds, kas ir centrālajā. Kas ir tanī muzikā tāds, kas tev patīk? Es neesmu tā kā metālists, es esmu metāla dizaineris, man patīk meitenāt, fleksēt, virpot un frēzēt un to visu var darīt un to vajag darīt. Bet metālists kā tāds tikai tampēc, un tāpēc, ka mākslas skola tas tur otra daļa akal bija, nu, tāda daļa, tāds savādāks. Nu, tie metālisti ar tur bija, un viņi draugi, un viņi forši cilvēki, un reperi forši cilvēki, un disko mūzika jau arī neaizpalēlam ir, ja tā pastāsts tagad, kas ir bijis kādreiz, nu, ir jau arī vērtības man šeit. Viss, no visa ir jāpaņem vienkārši sev labās lietas, kas tev patīk, kas man patīk, kas tā arī dar. Un izvelts no visa tā, to mērķi, to buļam, dabūt to pašu labāko. Nu, kuri prāts rīkot festivālu, kad ir lielais festivāls Rīgā, Valmierā, Jūrmalā, Liepājā kaut kas notiek? Jā. Lietuvā ir ļoti metāla festivāls, ļoti spēdīgs. Kaut nedēļu notiek, tur grupas no visas pasaules. Nu, tāds nopietns festivāls. Jā. Mēs esam draugi, kas sēžam sētā, klausamies foršu mūziku. Nu, var kādam nepatika, bet tāpēc jau ir vairāk viņi paklausīs, kur patīk. Metāla mūzika patīk, tur alternatīvais roks un nu, ir arī forša mūzika šeit, skan, kas ir tā kā... Nav tur pankroks, un kas viņi forši var klausīties, apgulties zālītē, plediņā ietīties ar glāzi, vīnu, viens pats un klausīties. Cilvēki izvēlās, viņi dodās, kas dodās pozitīvus, nu tie, kur dodās pozitīvus, viņi tur dosies. Viņiem tas ir viņu pasākums, viņiem ir viņu grupas, kur seko līdzi, un tas šeit nav pozitīvs, šeit nav pilsētas svētki, šeit nav Lietuva. Bet ne visi var atļauties uz turien aizbraukt. Nu, es arī nevaru īsti atļauties, iekāpt mašīnā vai autobusā vai vienalga kājām iet, veltīt savu laiku tik daudz tam, kas man patīk. Ja šeit man patīk arī to pašu palielumu darīt, un tajā brīdī tie cilvēki, kur mazliet ir tā, ka, nu, sašlikuši, ka, nu, Nav jau var veikalā nopirkt to mūziku, varbūt to var dzirdēt, un nu, te bišķi tomēr nu, nāk tā vienkārši apskatīties. Mēs esam Trenšard, veikuši varenus ceļojumus no Liepājas un Kalvenes, lai jums spēlētu visdusmīgākās un varenākās dziesmas! Ja mēs varētu sajust visu to brīvību, atnākt šeit laukos un veidot to savu pasauli šeit, to savu superīgo saliņu, burbuli, nezinu, kā viņi nosauc, landlords, draugi visi. Vajag dzīvot kopā un zināt, ko nodarbojas kaimiņš. Lai kaimiņš zina, ko tu nodarbojies. Ik pa laikam noiet garām pastīties, vai tā spuldzīte tu deg vai nedeg. Jā, tieši tā. Man ir bijis zvanīts, kad klausies, tad tur viss kārtībā ir. Neku dūmi, es esmu uz vietas un neku dūmi. Ko tu kā saimnieks redros tiem skatūks māksliniekam var solīt? Man jau gribas, lai viņš uznāk, atnāk šeit manas tos cilvēkus apkārtējos draugus izklaidē, lai viņš jūtās labi arī. Nu, tas jau atkal, viņš jau nodos to. Populāri, nezinu, jaunais tas vārds, angliskais vaibu nodot tālāk. Un ja tā publika saķer to pareizo un viss ir baigi forši, tad jau baigi labi. Kā ir Latvijas undergrounda leģendai, nu, godam kanuts nedēļ piedalīties festivālā, kur ieiet pa ziedojumiem? Nu, es domāju, ka tieši undergroundā tas ir diezgan bieži sastopama lieta un tāda mājas festivāla, man liekas, tas forši. Nu, kur mājīga atmosfēra un cilvēki uz iedojumiem nāk, ļoti labi. Bet tādām lietām tu redzi kaut kad nākotni? Es domāju, ka visdrīzākais tas paliks kaut kādas vietas, kur būs labāk izdevušās, tās saglabāsies ilglaicīgi. Nu, ka, jo ārzemēs ar tādu mājas festivālu notiek, ir noteikti skaits cilvēku. Cik tur iet, piņemsim, 300-500 cilvēki izpērk biļetes un viss notiek pasākums. Bungas diezgan izklausījās bišķiņi, bet tas varbūt tur, kāpēc, kas nedzirdēja. Baigi popsīgi kaut kā, jā, tā varētu zemāk tika mēģināt kaut kādas apakšu dabūt, jā. Nu, ienukadījām ārplam, nu, kas šodien bija redri? Mums bija ūdens.
kaut kas to skaņu, kad kaut kam tur jābūt, un vēl bija gaišais alus. Šikas. Nē, nē, mums jau rīt atkal jāspēlē, tur jau nevar izplūst dādu. Nu, rīt jau jāspēlē lielā festivālā. Un... Nē, nē, arī mājas festivāls. Arī mājas. Te būs kā 200 varbūt, no? Tur arī. Tas pie Vaivē arī, bet vairāk uz metālu tāds, bet ar mājas festivāls neliels. Nu, bet tas nav tā, nu, ka... Nu, kāpēc es to daru? Nu, man parasti tas atroda savu iekšējā motivāciju, kāpēc es to daru. Un, un jā, un varbūt kāds, kas neatrod, tas arī varbūt kādu laiciņu paspēlē un beidz to darīt. Arī jaunatne ir savādāk. Agrāk daudz jaunībā bija, pieņemsim, viņš ir metālists, viņš apmeklē tikai metāla koncerts. Mūsdien jaunatne, man liekas, ir daudz plašāks tas skats. Viņš var vienu dienu iet uz hip-hopu, nākamā uz punku un tādā garā. Tā kā nav tik ļoti, kā lai saka, tāds vienvirziena, tas redzējums un ceļš. Nu, tavs jaunības dziesmas bija, nu, pret sistēmas. Sistēma darbojas un tā, nu, tas joprojām strādā? Nu, ja jau aicina publika nāk, tu jau strādā kaut kas tur. Nāk jau arī jaunas dziesmas klāt, un es jau tādu nespēju, un tikai vecās. Šodien esmu ļoti daudzās lomās laikam. Organizators, iekšā laidējs, spēlēšu, bārmens, jā, viss, visur, kur būs vajadzība, tur arī būšu. Bet tā, kā saka, es vietējais aborģents, jā, no Rendas? Jā, jā, mēs te lielākā daļa esam no Rendas. Un te esam dzīvojuši, auguši, un tad jau kur nu kurais, bet vienmēr atgriežamies. Puikas būdem braucām uz to Ziloņu ezeru un taisījām skatuvu no kokiem un spēlējām tur akustiskās ģitāras un visu vedām līdz ar ķerām, vedām pie piesietiem riteņiem materiālus kaut kādus 4 metrīgus garus pa šito kalnu augšā un jā, viss kaut kas interesants ir bijis. Kas jūs esat ikdienā, katrs no jums? Nu? Ka neesat festivāla producenti un iekšā nu, mūzika? Kurais? Pats es dzīvoju Zviedrijā jau trešo gadu un tur es taisu laivu piestātnes. Kā, pēc vecas Zviedra tehnoloģijas bez naglām un gan tā, gan pa mūsdienīgam visādi kā vien klients vēlas. Nu, un kas ir tas, kas velk uz to festivālu rendā? Nu, katru gadu valk tas sentiments, ka katru gadu viņš ir vismaz, mēs esam centušies rīkot, cik liels vai maz savējiem vairāk plašākai publikai, bet vienmēr viņš ir noticis un tad nu jau pēdējos gadus paceļam tādā jaunā līmenī. Nu, bet bagātā Zviedrijā, vai tev nevajadzēja būt visam viena auga? Nu, gluži jau nav tā. Nav tur tik labi, nav šeit tik slikti vai labi, vai kaut kā gribās atbraukt atpakaļ un izjust to, kā ir šeit. Šeit varbūt nevar redzēt, šeit nav nekas, teiksim, sevišķi relīfā vai dabā vai tam līdzīgi, bet šeit, man liekas, tie cilvēki, kas tev ir apkārt visu mūžu bijuši, tad vienmēr ir tā vēlama atgriezties. Runājot par festivālu, tu redzi kaut kādu nu, nākotnes vīziju vai ko? Nākotnes vīzija, es domāju, ka saglabāsies stipri līdzīgi vīzijai, kas ir šobrīd. Tā ir pirmkārt taisīt pasākumu pašiem sev, gūt no tā baudu, neiedzīt sevi kaut kādā stresā par to, lai viss būtu maksimāli ideāli, nekad nebūtu maksimāli ideāli un dāvāt citiem prieku un gūt labas atsauksmes. Tas arī ir tas tā nākotnes vīzija. Labvakar, Ziloņi! Pie jums nav brokos un grupa Inokentī smērkus! Vīc tevi čakarē, vīc tevi p***! Vīc tevi priekšā!
mēs vakar kaimiņai izstāstīju, kur es braucu uz rendi, tur festivāls, tur vijai pa ziedojumiem, tur var ņemt savu paiku šo šmigu līdzi, ja, un brīvi stāviet, brīvi telksvieti, viņi saka, kas rendāja komunismas. Nu, jā, diezgan labs joks, gan jau, ka daļa patiesības katrā jokā, tāpēc tā arī ir, bet nu, mēs necenšamies nopelnīt. Mums nevajag nopelnīt, mums vajag vienkārši uztaisīt pasākumu. Un tāpēc arī viss ir tik draudzīgi, kad priekš kam maksāt vēl par telšvietu. Vienmēr, kur mēs esam bijuši, man ir vienkārši ļoti stulba sajūta maksāt par parkingu, kurš ir vienkārši pļavā. Tā ir pļava tev, lai samaksātu par parkingu, tad es nezinu, uz brūģi labi tur var maksāt vēl. Bet pļavā vienkārši parkings, un par ko tu maksā, un arī par to pašu telšvietu, un par ko tu maksā īsti nav skaidrs. Nekad nav tas paticis, tāpēc arī mūsu pasākumos tā nav. Un cik tie skatuves mākslinieki ir izlutināti, un tie, kas šo brauc, no kāda viņa tie raideri? Nu, kā no kuriem redziet, mēs aizmirsām Zaķim nopirkt ananās sulu, jo viņam bija pasūtīt ananās sulu, bet kaut kā viņš varēja iztikt arī bez tās, vienkārši ar ūdeni. Paldies viņam. Nu jā, bet ir arī... Nav kristāla šampanieša mums, nē. Mēs gribējām izmainīt pasauli, bet pasauli izmaina mūs. Mēs gadām, gadājām iesmas un negalvējām rakstīt. Kopumā runājat, pasaulē ir daudz labi ļaužu, kas jums palīdz. Jā, ļoti daudz labi ļaužu, kas palīdz. Mums arī bija kādreiz tāds angārs kuldīgā, kur arī taisījām underground pasākumus ar ne festivāls, bet teiksim, grupas, kas tur vienu vai divas grupas dienā vakarā nospēlē. Tad tur arī cilvēki vienkārši zināja, ka mums vajag teiksim, kaut kāds mēbeles vai krāsas, un tas viss vienkārši no kaut kurienes uzrodas vienkārši. Cilvēkiem nav žēl palīdzēt, un cilvēki jau ir, es domāju, ka labi, ar izņēmumiem, bet pārsvarā labi.